Spriedums kā signāls par kukuļošanu draud barks sots. Tā ekonomisko lietu tiesas tiesnesis par jaunāko spriedumu vienā no pēdējo gadu skaļākajiem korupcijas skandāliem. Uzņēmējam Igoram Trubko par kukuļa piedāvāšanu Rīgas domas deputātam piespriests 4,5 gadu cietumsots, kas ir bargāks nekā to sākotnēji pieprasījusi lietas prokurori. Vairāk stāsta Krišs Kairis. Tieši pirms diviem gadiem, 2021. Gada aprīlī, uzņēmējs Igors Trubko pirmo reizi vērsās pie Rīgas domas deputāta Mārtiņa Kosoviča ar aicinājumu runāt par atkritumu šķirošanas laukumu izveidi. Tomēr saruna ar uzņēmēju ievirzījusies citās sliedēs. Trubko vēlējies, lai viņa kompānija Rīgas namu apsaimniekotājs pārņem atsevišķas pašvaldības uzņēmumu Rīgas namu pārvaldnieks ēkas. Par tā nodrošināšanu Kosovičam piedāvāts netiešs kukuls 2,1 miljonu eiro apmērā. Politiķis par notikušo vērsās korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā. Es ļoti, ļoti ceru, ka tas kalpos kā tāds signāls pirmkārtām Rīgas un ne tikai Rīgas politiķiem, visas Latvijas politiķiem, un arī mūsu valsts ierēģiem, pie kuriem es zinu, ka vēl var biežāk šādi cilvēki lauvē pie durvīm. Šādos gadījumos nebaidīties, uzreiz sazināties ar knābu. Pirmās instances tiesa Trubko piespriedus 4,5 gadus cietumā, kā arī liegumu uz 5 gadiem nodarboties ar jebkāda veida komercdarbību. Rīgas namu apsaimniekotājiem uzlikts arī naudas sots 124 tūkstoši eiro apmērā. Lai gan lietas prokurori Trubko bija pieprasījusi tikai 3 gadus cietumā, tiesa nolēma piešķirt pat bargāku sodu. Tiesa ieskatā šī lieta ir viena no skaļākajām pēdējo gadu augsta līmeņa politiskās korupcijas lietām, tāpēc, lai dotu atbilstošu signālu gan pašam apsūdzētajam, gan arī citiem iespējamiem pārkāpējiem, šāds sots tika izvēlēts. Trubko savu vainu noliedz un lēmumu plāno pārsūdzēt. Kukuļi es nepiedāvāju, un praktiski to nebija iespējams piedāvāt, jo normatīvi akti vispār neparedz, ka var kaut ko piedāvāt pa darbībām, kuras valsts amata persona nevar izpildīt. Deputāts Kosovičs pēc sprieduma nolasīšanas atklāja arī vēl līdz šim neizskanējušas detaļas. Pēc viņam pieejamās neoficiālās informācijas Trubko vērsies arī pie citiem politiķiem. Viņi vienkārši izvēlējās to vieglāko ceļu, ja atteica un izgāja ārā no kabineta. Man šis gadījums, tādī brīdī, kad es izgāju, man arī bija tāda iespēja vienkārši aizbraukt un necelt vairāk telefonu, bet kaut kas man tomēr tādā mudināja rīkoties. Pie Kosoviča ar kukuļu piedāvājumu esot vērsies arī vēl kāds cits negodīgs cilvēks. Šīs personas vārdu politiķis gan šobrīd nosaukt atteicās. Krišs Kairis, Ingus Graudiņš, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.